Pēc 4 stundām, 2 naktī, ir jābrauc lidostu. Braucam šitā te ceļojumā, ekskursijā. Kā to lai nosauc? Nosauksim to par... Brīvdienām Latvijā? Brīvdienas Latvijā? Brīvdienas Latvijā! When I wake up, but do there. Is this even real? Only thing that kept my heart beating. No one will listen to me, so stay wide awake. Only come out at night, but we're still looking for a sign. Esam kur? Manā mīļā, iemīļotajā, labajā, vecajā hercā, Stansets lidostā. Nu, mašīnā liksim. Ritums pozitīs BMW. Nu, jā, tiešām BMW stāvus ritim. Nu, mēs noliksim klusiņām šitā mašīnu, Stansets hercā, pa klusiņām tikai un dosimies uz terminālu. Tāds mums tas plāns tagad ir. Brīvā nodokļa zona esam izgājuši. Viss? Nu, jāgāja vimušiem, kaut kas 45 minūtes, ne? Mums paņem kafu? Mēs esam Latvijā Rīgā un braucam uz Vecrīgu ar autobusu šoreiz pārmaiņas pēc 2 eiro biļeti. Te ir filmē. Jā? Mēs iet kā pienāc, jūs iet esi pašu pūdzi. Es pietu pūdzi. Es nevaru nostāvēt vairs. Nākamā pīta, 17. novembra krakcijā. 17. novembra krasmā mums der, vai ne? Jā, mēs kāpsim ārā. Mēs iesim. Mēs to izdarīsim. Tu man fanteli. Ņem fanteli, mums ir katram pa fanteli. Grāču uzdevums ir tikt augšā pa trepiem. Mums ir Rīgas tuneļi nav. Nav baigi pielāgoti priekš turistiem. Uz stiepi? Mēs varēsim iet. Jā. Uz kuriem mums jāiem? Mums nevajag karti paskrīdzies? Varbūt, ka varētu, ne? Jā, no kur mēs esam? Vecrīgā. Viņš man nepareizi rāda. Nepareizi rāda? Kā kā? Pareizi rāda. Tagad te ejam kaut kur ar kājumu, nezinām, kur jāapskatās tikai. Jāapskatās, kur mums par jāiet. Pēc, ka priekšā būs jāiet vēl bruģi. Ar vislielāko pārliecību. Vai ne? Virzamies pilnīgi nepareizā virzienā. Pagaidi, mēs nevaram tev ar to riteni pabraukt. Kad ritenis ir? Es esi šeit, vajag braukt ar taksi. Ar taksi mūs pievest pie pašas viesnīcas, vai ne? Vecrīgā. Mums ar steigi jāiet ir zonā, jo mēs nesapratām, uz kuru pusi mums jāiet. Jo riktīgi karsts ir un negribas vandīties ar somām. Krustām šķērsām bez jēga. Nu, it kā esam pareizā noskaņojumā un pareizā virzienā esam gājuši, bet vienalga īsti nesaprotam, uz kuriem mums jāiet. Bet īstenībā ļoti gribētu šeit vienkārši pasēdēt tagad. Jā. Ko tu saki, ja mēs varētu iet pa vienam? Tā. Hei! Visi esam iečekot iekšā, mums ielaida iekšā pirms laika. Bet, ir viens bet, numurīšs nav būs tāds, kā es biju stēlojies. Re, apbrīns vērts vienkārši. Ir kaut kas nav īsti eņģies. Kā vajag? Šitā te mums te ir, mēs lai apdzīvosim, būs pofiktos, ka mēs iesim tuvējās pilsētā. Jā. Jā, re, kur ir mans guļamais un skapis ir un āji ir ar divām somām. Čau. Šeit ir tā, ka mēs esam praktiski uzreiz Vecrīgā. Kādas 3 stundas, 3-4 stundas kaut ko.
Viņa nenāk. Es dzirdu, ka viņa tur ir. Viņa tur ir iekšā. Esmu pilnīgi pārliecināts, ka viņa tur ir. Jā. Mūsu numuriņam ir arī nosaukums. Nav numuriņam, tas ir šitam, šai visai mājai, laikam. Jā, mēs dzīvojam melnajā palodī. Ļoti, ļoti melns palodis. Man gaidu, es tev gaidu šeit. A, kāpēc man gaidu šeit, ka es tev gaidu šeit? Lielāku prieku ir paziņot, ka gaisa temperatūra ir skārosi 25 grādu atzīme. Visi man nemaz tik silts varbūt nav, bet tā sajūta ir tur. Tā sajūta ir. Mēs esam pašā vecā Rīgā. Vecāka mēs nevar būt. Iesam kaut kur uzgraust. Sen neesam ēduši brokastis. Jau kāds pāris dienas neesam ēduši brokastis. Tieši tā. Sev, ejam uz priekšu tagad. Nē, kaut kur apsēdīsimies, tad tālāk pastāstīsim. Pastāstīsim, jā, kā mums gāja. Tev tikai šis ten, Zigi, mans fun krēsniņš runāt. Un cīnījumie divi augi cilvēki kanāla fanāti. Mēs esam vecrīgā. Vai varu tu piedāvāt glāzi kefīra? Piedāvāšu. Un vienā liņa. Un paņemsim zini ko? Es paņemšu tos te. Es jau akal īsi esmu savā atmiņā. Vingliemežas. Tieši akurāt, no? Tā, brokas laiks beidzies, bet, domāju, vingliemežiem laiks tieši sācies. Rīta alus. Ja es nepārklausies, tas ir siļķu ciema alus. Rīgas. Un prozīt. Mums ir... Un ajai rums ir, es nezinu, lai Dievs piedod. Pulkstens, nu labi, divi jau ir. Divi? Nu, divos īstiem vēl var. Un tad mēs pasūtījām, nu, brokastis pusdienas, mēs pasūtījām vingliemežus. Jā. Astoņu kājas salāts ar ko? Ar paipa olu. Ar paipa, astoņu kāju, astoņu kājas ar paipa olām un kartupelīšiem. Un man ir vinglimeža ķiplokiem. Ui. Čau, Sauli! Mēs jau esam Latvijā. Čau, Sauli! Mēs jau esam Latvijā. Esam iekārtojušies viesnīcā. Mēs tevi ļoti, ļoti gaidām. Ceru, ka neesi pārdomājusi. Pludiņi savus svārkus un brauc šurpā. Halo! Čau, brāt, sveiki! Čau, brāli, vienkārši gribu paziņot, ka mēs esam skaistajā Latvijā, skaistajā vasarīgajā dienā, esam vecerīgā pašlaik. Un, gribēju padot ziņu. Kas ir tas priekš caurējs? Caurējš. Nē, viemeži klāt. Es viņu savā iznīcinu, bet... Prieka, vien. Vingliem mēs parasti. Vingliem mēs medzu, tur ir lielāki. Sajūta ēdot ir tāda. Tā kā pie abavas upes makšķerējot. Paķer gliemēs un iemet mutē. Un
man tajā brīdī copēlu. Ir labi. Nu, mans ir paēts un laimīgs. Kas tas ir? Saldējums. Kas iekšā? Tiešām saldējums? Ai, kas pa laimi? Saldējums ir zemiņbrots. Saldējums. Paskaties, kāds man acis pēc diviem aliem. Un ājieši tāds acis pēc saldējuma. Perfekts laiks, Ai, vienkārši ļoti patīk blūs. Prātīgi īsinot laiku, ai, grozā. Kas tas ir, kuģa stūra? Tā kuģa stūra sauc latviski. Aiņa, dod man roku. Ejam no šeitens ātrāk prom. Šeit zupa maksā 6,66. Mēs ar Aipa domājam un secinājam, ka mums šodien nav spēka, mēs esam noguruši. Bet vienā dienā noteikti aiziesim uz mums kačku pēc saules dūriena. Pilsētas nu, ir tilti pasaulē, kur atklājas tarināt aizliet un piesola sodas par to. Šeit tūkstošiem atstājas. Gudroju, kur pazūda atslēgu no mana mopēda. Kaut kur tikko es viņu redzēju. Laikam īpaši neiebrauc, bet nu katram savu kukaiņu. Gribas dronu palaist Vecrīgā. Vecrīgā uzgājām Rimi. Aju, bet tu zini, kas ir tavs brālēns? Brālēns nav brālis. Un brālēns nav brā ātrs. Tu zini, kas ir tavs brālēns? Nē. Girds mūdis. Kareši, tu paskaties pa loku, gribēju parādīt Aija Vecrīgu. Un Aija šeit. Un lūk, ko es ieraudzīju. Kas? Kungs nav kārtībā? Kas tas ir? Kas tas pa švīkā? Kur? Te? Šeit? Te? Nāc, ejam. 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 Mēs esam Vecrīgā. Nu, redzi? Te paskaries. Nāc. Te parādīšu. Skaries. Tu var visu to savu strīpai no sevi. Jo no otras mums mājas tev visu vēl var aplūkot. Var paskarīties, redzi? Pa logā arā. Jā. Parādies, cik tu strīpai no sevi. Un te tas Vecrīgas feelings, ka es atcerējos arī savu kursbiedru Robertu. Ka mēs sēdējām uz plats palodas, krietni augstākā stāvā, kā es pārkārušu uz Vecrīgas pusi, uz Rīgas pusi. Un runājam pa dzīvi. Nu, mākslinieci. Uzinam lūpus. Okay, no. Mans piemēram iegāja pačurāts un dan.
šamējais stūna zīmē. Mīļā dāma un dārgais kunga, jūs esat divu jauku cilvēku kanāli, un mēs esam valstī, kur viņas melo labāko noskatīties šajā televīzijā. Lūk, mēs esam gatavi atkal jaunam pasākumam, vakara pasākumam. Aiz muguras ir operas nams. A tagad mēs dodamies satikties ar draugiem pie Laimes pulksteņa. Mm. Ejam, es jums parādīšu, kur viņi ir. Kur viņi ir? Skaties, Elba, jūs gaisa. Nepārdzīvo pie mani. Oi, kaut kas nosmēržoja, kaut kas ļoti nelāga. Jā, bet Valters superīgi, jā. Ko? Jā. Jā, tas būs labākais variants. Ko tāds? Piemēram, pats ir. Ko? Cepti pelmeņi ar visu garu. Valteram ļoti, kas un cena ļoti smuka, vai ne? Pirmā beigās labi. Vēl pīcu varam. Kur jūs stumieties uz kuriem tagad? Mēs stumiem uz Origo. Mēs braucam uz Origo. Uzdomāties, jā. Jā. Ak, tu šaus. Sveiki visiem. Jā. Es arī ieradosu. Jā, mēs nāsāri. Šodien. Priekā. Gati. Kas tevi rādi? Ko tu tur dari, ka bez mums? Anuka, es tevi uzrakstīju, lai tu uzvedies godīgi. Kā tev iespēja pašo vakar? Vienkārši burvīgi. Klausies, mums ir glāsts. Es esmu priecīga, ka jūs esat. Nu, ko, mīļie draugi, šodienas brīvdiena ir, laikam, tā, iet uz noslēgumu. Esam atpakaļ viesnīcā, varam iet gulēt, lai arī tā to būtu jauna diena. Mēs, iespējams, baudīsim to Vecrīgā, varbūt Jūrmalā. Un tā ir tāda, ka baigā interesi, godīgi, neslēgt to lielo kasti.